Un par dziedošo aktieru sajietu Ikšķilē. Tas notiks 12. augustā, un mēs jautāsim vairāk aktierim Varim Vētram. Labrīt! Labrīt! Dziedošo aktieru sajiets, un tas aktieru saraksts ir ārkārtīgi plašs. Tur pat visus nenosauk. Pasākumu vadīs Ditlūri Ņeglienu kopā ar vīru Mārti Ņeglienu un vairāk aktieru ansambļi. Nu, katrā ziņā notikums liels. Vai tas, ka jūs sanākat kopā, ir arī jums pašiem tāda īpaša svētku reize, ka jūs esat tik lielā sastāvā? Nu, ja pilnīgi godīgi es jums atbildēšu, ka aktieri vienmēr, kad sanāk kopā, tie ir svētki. Tādēļ, ka mainās vide un cilvēki var satikties, parunāties, padziedāt kopā, iztaisīt kādus jokus, paimprovizēt. Tas ir tā kā kādreiz, kad Rīgas kino studija uzņēma filmas, bija liela laime, ka sanāk nu, tie aktieri, par kuriem tu tikai esi dzirdējis, redzējis. Un tad tu pēkšņi ar viņiem kopā un uzreiz mainās gars un liekas, ka tas viss ir ļoti jauki. Starp citu, kā ideja radās par tādu sajietu? Es domāju, ka viena ideja ir tāda, ka agrāk bija tāds saucamais pūznis. 90. Gados. Es arī vienreiz, man liekas, piedalījos, ka sanāk daudz aktieru un improvizē un tais visādas humoras. Miniatūras šeit arī būs miniatūras. Otra lieta ir tāda, ka Ikšķilē ir remontēta un atjaunota estrāde. Un acīm redzot, estrādes, saka, pārvaldītāji vērsās pie Valda Zilvera, pie komponista, pie Nacionālā teātra muzikālās daļas vadītāja. Un viņš aicināja mūs kopā apvienoties. Viņš ir uzaicinājis arī Daugavpils aktierus. Tur ir man jāpiemina, protams, Ivars Pūga un daudz Monāta un Uldis Anža un Normunds Laizāns. Un tagad, ko es aizmirsu nosaukt vēl no Greizā Ratiņa. Vienu es aizmirsu, bet to es atcerīšos. Un tad ir jāpiemina būt Daugavpils aktieri, kas tur piedalīsies. Vai es drīkstu viņus nocitēt, kas viņi ir? Protams. Nu, tad es jums saku, tā ir Māris Korsietis, Kristīna Veinšteina, Egils Viļumovs un Lidija Breška. Varbūt ir jāsaka Egils Viļumovs, varbūt Viļumovs. Es to nevaru pateikt. Kā ir, es saprotu, ka tiks vai būs pieejama arī īpaši tāda dziesmu grāmata, tu varēsi dziedāt līdzi, ja? Jā, tāda ir tā doma. Godīgi runājot, es tur nepiedalos ar daudzām dziesmām tajā dziesmu grāmatā, jo es pieteicos, ka es uz vietas tā kā pasaku priekšā. Nu, tad, nu tā ir tāds arī, tā arī varbūt. Bet būs dziesmu grāmata, tur būs atvērumā Ikšķiles vēsture aprakstīta un arī vietas, ko var apskatīt. Tā kā, ja cilvēki pēkšņi atbrauks ātrāk, dabūs to programmiņu, un tad viņi varēs vēl apbraukāt Ikšķilu vai apstaigāt, aiziet līdz Daugavai. Un tas krāšņais iestudējums būs režisēts no Valda Lūriņa un no Mārtiņa Egliena. Tas nozīmē, nu, Mārtiņš Egliens jau ir tur Nacionālā teātrī pārņēmis tagad to bufonādi, tā kā viņš ir lielais meistars un režisors. Būs, man liekas, ka būs tā kā, no viens puses tā kā vecos laikos, bet no puses būs, nu, jūs jau pieminējāt Dita Lūriņa, Egliena un Mārtiņš. Egliens ir tādi vokālisti un tik labi dziedātāji, ka viņos jau var klausīties un klausīties. Tā kā man šķiet, nu, kā teica mums zināmais slavenais komunists Raimunds Balis, viņi ir labākie vokālie izpildītāji starp aktieriem. Man šķiet, ka tas tā varētu būt. Bet, nu, par jums pašu arī nemazums, teiksim tā, atzinības esat saņēmis par savu vokālo izpildību un savām dziesmām. Tīpaši no daļa atzinuma pārstāvēm. Es saprotu, ka arī šorīt jūs mūs pagodināsiet nelielu. Jā, es tikko izdomāju, ka es varētu jums tad vienu maz gabaliņu no savas dziesmiņas un tad otras parādīt tādu, nu, lai noskaņai. Jā, labi, tā varētu būt, jā. Tā mana dziesmiņa būtu tāda. Beidzot tev ir jādomā ar galvu, tu man teici, un es padomāšu, bet nekad vairs uz tik ilgu laiku es tevi mīļā vairs vienu neatstāšu. Nedaudzīšos vairs ar puķēm, sliktos vējos mūžam neklausīšos. Es tev sekošu un pakaļdzīšos, un maz pa mazām es mīļā pārvērtīšos. Es tev pieķeršos pie svārku malas, es tevi izvilkšu no tavas tavas. Lidosim virs jūrā meklēt
Lidosim, kur zemes mala, tur, kur mūsu sapņu sala, un tad laimē nebūs galā. Dienas trīs, nu tad otrs citāds būtu tāds balsīgāks. Tad. Rūds puķu zīlas, tā dzimtenes debesis zvīļo. Rūds puķu zīlas, tev acis ir meitenīt mīļo. Drūvās visapkārt, rūds puķe zied, dziesmu par laimi mums cīruļi dziedu. Tagad jūs varat pievienēt, es drūvās visapkārt, rūds puķe zied, dziesmu par laimi mums cīruļi dzied. Tas tā kā rīt raidījumam speciāli gandrīz. Tieši tā, un jūs, man liekas, tikko aptvērāt ļoti plašu savas auditorijas spektru ar šīm divām iespēlēm. Es saku lielu paldies, ka bijāt mūsu studijā, un mēs vēlam ļoti skaistu un veiksmīgu aktieru sajiet, lai tiešām sanāk, kā jūs sakat, arī parunāties un sirsnīgi pabūt kopā. Un es gribētu teikt jums paldies, jo šorīt skatījos jūsu raidījumu, man vienmēr patīk jūsu raidījums. Jūs tik labi to vadāt un tik priecīgi esat, ka es, kad pamostos ieraugu jūs, atkal labdien. Paldies jums.